Tas ir caurums, lai ielikt iekšā. Pat lai tikai bet detāli tikai tas tā. Ko? Dodamies? Ludzēniete Jeļena Dudareva un talsnieks Aivis Zēferts kopā dzīvojuši jau 7 gadus līdz nolēmuši, kā attiecības jāreģistrē. Viņi ir viens no tiem trim pāriem, kas pēc Kuldīgas Rācema rekonstrukcijas šais vēsturiskajās telpās savu laulību reģistrē pirmie. Nu, vienkārši jauki, kad tu cilvēks tur uzņem sakārtotā mājā, sakārtotā vidē, skaista sakārtotā senatnīgā. Esam ļoti priecīgi katrā gadījumā, tāpat kā pārjaunies. Ir visi trīs pāri, kas šodien ir gaidīja mūsu pēdējo zvanu, kurā brīdī mēs viņam varējam paziņot, ka mēs būsim šajā ēkā un nevis pilsētas laukumā divi. Mēs viņam nedēļas divas atpakaļ padevām šo ziņu, ka mēs tomēr būsim šeit un viņi bija ļoti priecīgi. Es esmu dzimis Lodzā, dzīvojam mēs Rīgā, bet Kuldīgā izdomājām tāpēc, ka bijām liecinieki vienam pārim. Ļoti iepatikās šī pilsēta un šī tieši dzimtsraksta nodaļa un attieksme un tāpēc ir tieši tā. Es pats esmu talsinieks, bet mēs dzīvojam, kā jau teica, mēs dzīvojam Rīgā, bet nu šo pilsētu mums kurzemes pus mums uz vairāk arī patīk, tā ka šo pilsētu arī izvēlējamies. Mēs priecājamies, priecājamies, lai to labs, nāks skatiem, nenovēršās vispār, ka rokas elgonītī var ielakstīt. Sāmiņās atsirdies, iekniet, vai es laiku plaukas turēt kopā. Jūs esat šodien viens vesels. Nā, to es arī... jau mēģināju viņam ieskatīt. Tu arī mēģināšu nofiksēt bildēs. Ir brīži, kad es neesmu vispār kadrā vai kaut kur telpā. Jūs vienkārši esat paši ar sevi. Būs brīži, kad būs jāpozēt, un tas jau pēc tam, pēc svinīgā ceremonijā. Ja gribas raudāt, raudiet, ja gribas smieties, smiejieties, tas viss ir emocijas, kas jums šodien jāizbauda. Izbaudēt šo dienu, ir tiešām nav. Vaicāt, ko vēlētu viens otram pēc 10 gadiem, pāris atzina, šīs dienas sajūtas. Mēs šodien visiem trijiem pāriem, viņi bija paredzējuši ļoti mazas klusas kāziņas, bez mūzikas, bez nekā mēs viņiem domi šodien visi kopā dzimtsraksts ar domu uzsaucam šo dienu, gan ar mūziku lielisku, gan ar šīm telpām. Es domāju, tas viņiem ir tāds lielisks pārsteigums un dāvinājums. Pamatojoties uz laulības noslēgšanas reģistru, kas sastādīts Kuldīgas novada dzimtsrakstu nodaļā, šodien, 2010. gada 30. oktobrī, Latvijas Republikas likuma vārdā, es pasludinu jūsu laulību par noslēgtu. Es pasludinu jūs par vīru un sievu. Un tātad pēc laulības noslēgšanas, Jeļena Zēferte. Jūs noteikti šodien savējiem varat apliecināt. Es esmu stiprs cilvēks. Es esmu tik stiprs, lai uzņemtos atbildību ne tikai par sevi, bet arī par otru cilvēku, par savu ģimeni. Bet šodien savējiem jūs varat apliecināt. Tā esat? Jūs arī? Jā. Jūs Jeļena? Jūs arī redzējis, kā jūs to pieprinās. Jūs arī redzējis, kā gadiem nākot un ejot jūs sevi apliecināsiet. Uzvelciet gredzeniņu sievai, lūdzu. Jūs vīram. Zēferte kungs, jūs drīkstat apsveikt jaunas. Sižetu veidoja Ieva Benefeld un Alans Peršavits.